Lai arī vakar ugunsdzēsējiem izdevās ierobežot ugunsgrēku, kas Ramats pagasta purvā izcēlās 31. jūlija vakarā, šodien degšana atsākusies un radies arī piedūmojums. Ugunsgrēku vietai piekļuvi ir apgrūtināta un iesaistītie dienesti piesaistījuši palīgus no Igaunijas. Notikuma vietā šodien ieradās arī Lietuvas gaisa spēku helikopters, lai mēģinātu ugunsgrēku ierobežot no gaisa. Un vairāk Santas Baumanas un Mārtiņa Balkas reportāžā. Ramats pagasta kultūras centrs kopš vakardienas kļūst par valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta un valsts meža dienesta strateģisko štābu. Šeit glābēji plāno un koordinē saklauru purvu ugunsgrēka dzēšanas darbus. Ja šo to ir izdevies labi nodzēst, tad mēs pārmetam uz turieni. Tu man padod ziņu, ka vajag izsūtīt to turienu sārā ūda cilvēkus, un viņš varēs sākt to laistīšanu tad, kad mums būs apstiprinājis, ka cilvēki ir ārā. Ja? Šī platība var bija tā degoša platība, ko mēs novērojām vakar, ierodoties notikuma vietā. Viņa degārē ir atklātu liesmu, un tas perimetrs, kas vakar bija ierobežots, praktiski viņš arī šorīt no rītā neizplatījās. Divu dienu laikā saklauru purvis izdedis jau vairāk nekā 220 hektāru platībā. Mežā uguns pagaidām nav iekļūs, bet purvā degšana turpinās un radies arī sadūmojums. Dzēšanas darbos iesaistīti 80 ugunsdzēsēji, 25 meža dienestu pārstāvi, Nacionālo bruņoto spēku helikopters un palīdz arī vietējie mednieki, kuri pārzina purva takas. Notikuma vietā ir grūti piekļūt, dzēšanas darbs apgrūtina akači, un vistuvākais ceļš, no kura glābēji var piekļūt ugunsgrākam, ir aptuveni 2 km attālumā. Nav ceļi, nav ūdens resursi pieejami, pietiekami. Sakaru zona vispār ir, telefons vai ir vai nav, visi sakari ir ļoti švaki, zem katras kritikas. tas šausmīgi apgrūtina darbus. Lielezers, protams, ir, bet tas ir 7 km, gandrīz Salacas upe, viss ir ļoti tālu. Un tie vietējie, kas tur bija tādi akacīši dzelmes, tie jau ir gandrīz vismaz priekš tāda vairuma ūdens, kāds šeit būtu nepieciešams. Tāpēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests vakar pieprasīja starptautisko palīdzību no Igaunijas glābšanas dienesta. Jau naktī ar 3 kvadracikliem un vienu visurgājēju glābēji no kaimiņu valsts ieradās palīgā. Arī uz šo ugunsgrēku ir ceļā lietuviešu helikopters. No rīta strādā Valsts robežsardzes helikopters, kurš šoreiz ne tikai veicā izlūkošanas darbus, bet arī reāli varbūt drusku ar mazāko piekaramo maisu, bet tomēr veicēja arī reāli dzēšanas darbus. Lai saņemtu informāciju par degšanas platību un situāciju notikuma vietā, iedarbināts arī Eiropas Savienības satelītu sistēmas Kopernikus ārkārtas situāciju pārvaldības pakalpojums. Sistēma atspoguļo, ka meža ugunsgrēki šobrīd plosās daudz vietā Eiropā, tāpēc aizvien ir grūti piesaistīt palīdzību no ārvalstīm. Tanī mirklī, kad mēs paprasījām palīdzību no Talsu, no Valdgales novada, tad Zviedrijas karte arī ārpus Ziemeļpola, jau augšpus Ziemeļpola bija vairāk kā 20-30, un pagasas vienai 20-30 meža ugunsgrēki, kas tiek reģistrēts, kur lielāk par 30 hektāriem. Mums bija pats viens. Nu, tad tie resursi, ko Zviedri pieprasīja labs, kad visi liela daļa aizgrūda uz Zviedriju un arī uz dienvidvalstīm, jo tur arī Grieķija un kā saka, citas valsts. Mazsalcas novada pašvaldībā pieļauj, ugunsgrēks visticamāk izcēlies cilvēku neuzmanīgas rīcības dēļ, jo purva apkārtnē nav ne industriālas teritorijas, ne apdzīvotas sēkas. Šobrīd arī tiek apzināta situācija, vai piedūmojums varētu apdraudēt iedzīvotājus. Pašvaldība jau šodien tagad no rīta ir arī oficiāli vērsusies valsts vidas dienestā ar lūgumu veikt vidas monitoringu, lai sakot līdzi piedūmojumam un dūmu intensitātei, un attiecīgi nepieciešamības gadījumā esam gatavi vērsties pie cilvēkiem un evakuēt viņus. Esam apzinājuši tuvākos iedzīvotājus ugunsgrēku vietai un informējuši par to, ka iespējama piedūmotība, un ja būs nepieciešams, tad būs jāevakuējās aptuveni ap šo rajonu. Ja, tad, viņš tiek dzēsts, un ja plānojās, ka vējš virzīsies uz šo pusi, tad tie dūmi varētu. Nu, patreiz nav neviens sūdzējies, ka kādam traucētu, bet visādi var gadīties, labāk būt gataviem. Ņemot vērā, ka ugunsgrēks ir izplatījies tik lielā platībā, Mazsalcas novada pašvaldībā neizprot, kāpēc ugunsdzēsēji tika piesaistīti vien nākamās dienas pusdienas laikā, lai gan degšana konstatēta jau iepriekšējās dienas vēlā pievakarē. Santa Baumaņa, Mārtiņš Balka, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.